Hei, man ir savs Viktors, un šajā video parunāsim par attēlu ievietošanu HTML dokumentā. Tā, par tādām svarīgām lietām. Un tā, atveram iepriekšējo failu. Lielāko daļu var izdzēst, jo tas mums šobrīd nebūs nepieciešams. Un uzreiz saglabājam failu ar jaunu nosaukumu. Un šoreiz failam iedosim nosaukumu 07. HTML images un saglabājam. Un tā, es jau paņemšu tādā, lai visu nerakstīt, tā copy, iekopē attēlu. Redziet, te ir arī alternatīvais teksts, jūs tagad sapratīsiet, ko tas nozīmē. Save un mums vajag. Ir parādījies jauns failiņš, HTML images, atveram viņu. Redziet, nekāda attēla nav, bet ir teksts pulpit rock, tas arī ir tas. To ieteicams darīt, rakstīt alternatīvo, to alt atribūtu. Ja mēs nevaram atrast attēlu, tad mēs arī, ir teksts, mēs varam saprast, ka kaut kas nav riktīgi tā. Ja atcerieties to folderīti, kur mums ir visi faili, es arī uztaisīju trīs mapes CSS, Images un JS. Jo vajag pierast, ka, kad būs uz servera jūsu weblapa, tad tur ir failu struktūra un parasti ieteicams darīt tā, ka, nu, sadalīt. Un man ir mapa Images, 4 ateli, 1, 2, 3, 4 JPG. Un ko es tagad izdarīšu? Izdarīšu es to, ka es sākumam pievienošu vienu attēlu. Piemēram, norādu mapi, images, slash, un piemēram 0.1.0.2. Un tā, redziet, width un height, platums un garuma parametrus es pagaidām nemainu. Paskatīsimies, kas būs safe. Jūs paralog programmu, atjaunoju, attēls ir parādījies. Nu, šitā attēla tā īpaši nevar to atšķirību redzēt, ja ir norādītas nepareizie parametri. Bet tik un tā, skatāmies, te mums ir attēls, te jūs viņu varat redzēt, kā viņš īsti izskatās un kā... Kas mums weblapā ir kāds rezultāts. Tas, ko tas nozīmē, ka ir norādīts, nu, nepareizi parametri, platums un augstums. Un ko mēs varam izdarīt? Viens variants ir izdzēst šitos parametrus, saglabāt un atjaunot lapu. Tad mums viss smuki rādās un viss ir ok. Piemēram, manā skatījumā te ir pārāk daudz vietas aizņem šitas attēls. Kādi ir varianti? Varianti ar grafisko programmu, piemēram, bezmaksas programmu GIMP, un arī ir ļoti laba programma Paint.net. Arī varat apskatīties internetā, Google meklētāja. Tieši priekš Windows ir ļoti laba bezmaksas programma, saucās Paint.net. Tad Google jums jāraksta Paint. Parādīšu jums, ko jums jāraksta. Iet uz Google, rakstiet paint.net. Un te jūs jau uzreiz redzēt linku. Tā. Bet pagaidām es negribu rediģēt to attēlu, jo šitas nav tas video par to. Bet ko es gribu? Es varu apskatīties parametrus. Un te ir sadaļa image, es redzu platums 940 pikseļi un augstums 320. Ko var izdarīt? Var izreicināt vai ar kalkulātoru vai kā jūs gribat tās proporcijas. Ja ir tā, ka tā ir 3 pret 1 proporcija, tad es varu piemēram izdarīt tā, ka es norādīšu platumu 320. Bet augstumu
augstumu es norādīšu 90. Tas nav, protams, absolūtas vērtības, bet mēs apskatīsimies to saturu. Redziet, nu, diezgan tā smuki izskatās. Ko mēs vēl varam izdarīt? Tagad mēs visu no jauna nerakstīsim, bet nokopēsim, jo arī tā ir māksla, ka ne visur visu rakstīt, bet arī kur iespējams kopēt. Un te vienkārši faila nosaukumu samainīšu. Un tā, save. Atjaunoju. Un kā redziet, ir 4 smuki attēli ar labām proporcijām. Un, nu, galvenais šitā bija video mērķis. Kāds bija galvenais mērķis? Galvenais mērķis bija izstāstīt par to SRC atribūtu. Otrais par to alternatīvo teiktu augstumu platumu. Paldies par uzmanību!